Не следи за мной, смотри за движением, да, как будто меня сзади нету, да? Turam maksimālo ātrumu, jā, 45 km/h. Parādi kreiso pagriezienu. Skaties uzmanīgi. Ja ir iespēja, tad izbraucam. Bet turam maksimāli, lai nevienam netraucēt, jā. Braucam maksimāli ātri. Tu izgriezi uz maksimālu, jā? Ok, mierīgi bremzēsim. Parāds, tava pirmā kļūda ir to, ka tu nepabeidzi pārbraukšanu krustojumu un paliki pa vidu krustojumam. Paskaties, no labas puses tev ir krustojums un tu paliki pa vidu, jā? Nedrīkst izbraukt krustojumā. Tālāk braucam pa labi. Noturam maksimālu ātrumu. Laicīgi samazinām ātrumu. Jā, tieši pirms stop līnijas nepārbraucot līniju, ja? Nu, distances tev nav, jā, bet ja tu lielāku distanci turēsi, tad tu krustojumu paliksi, jā, skaties uzmanīgi, jā. Kad mēs izpildīsim manevru, mēs meklēsim tuvāko vietu, kur apgriezties pretē virziena, jā. Tad meklēsim tuvāko vietu, kur apgriezties pretējā virzienā. Pāri pleciem un tad tikai kustība, ja? Ievēro apzīmējumu uz ceļa. Ievēro apzīmējumu uz ceļa. Un patālāko, tikai patālāko trajektoriju. Tu gribi šķērsot nepārtrauktu līniju. Braucam tālāk, nē, šeit, tālāk taisni, jā, noturim mopēdu, tālāk, vēl tālāk, un šeit tikai mēs sāksim griezties, izbraucam līdz otrai līnijai, un tagad pabeidzam. Tieši tā, draugs mans mīļais. Turpinām braukt. Apstājies, kāpēc viņam ir priekšroka vienādas nozīmēs krustojums, draugs mans mīļais, jo nav zīmes nevienas, apstājies pie maliņas un tad braucam tālāk. Redzi, mums nebija zīmes, viņam nebija zīmes un dzīvojama zona, nu visticamāk, ka tas ir vienādas nozīmes krustojums. Skaties, visiem dot ceļu. Pārkartošana uz kreiso pusi, ja, tad skatiens signāls un tā tikai manevrs. Brauksim pa kreisi krustojumā. Nu, tu pa labi kaut kur gribi, jā, mums vajag pa kreisi, nejaucam puses. Vēl kreiso malējā stāvokli ieņemsim, jā? Vot tā. Nu,
Nu, labi. Ja no kreisās puses brauktu mašīnu, tu viņai dotu ceļu? Paskaties no labas puses, lai neviens nebrauktu vienādās nozīmes krustojumā. Tev jāgroz galvu uz labo pusi, paskaties, ka neviena nav, un tad turpini braukt. Saprati, ja? Braucam pa kreisi. Mēs braucam dzīvojamā zonā, ja? Turam maksimālu, pēc tam aizgāju pārējais, brauksim pa labi. Izbraucam uz viduci, ja? Dodam ceļu gājiem, dodam ceļu pretim braucošiem, mierīgi apstājamies, pagaidam, paskaties vēl gājas, lai nebūtu, un tikai tad griežamies, un jāpabeidz manevru bez apstāšanas. Tieši tā, mierīgi, ja vajag pie gāja pārējais apstājamies, dodam ceļu gājiem. Visiem paskaties vēl pa sāniem, pa kreisi, pa labi, varbūt no aizmugures kāds skrien, ja? Kamēr vēl nesāki ieskrēties, paskaties, ja? Un tad tikai turpini ieskrēties līdz maksimālam. Tieši tā, malacis. Skatieni, neredzu. Tu domā, pasauliņu neviens nevar pārbraukt viņu, lai pirmais stāties pie krustojuma. Atceries, ka vienmēr jāskatās, jā, vienmēr, jā. Skatien signāls, pārēj pleciņai un tikai tad manevrs, jā. Tālāk nebrauc, tu pārāk dziļi iekšā krustojuma. Tev jāmāk apstāties, griežamies 1, 2.
Regulējumā krustojumā brauksim pa kreisi. Un skaties, ja kreiso malē vajag tā, lai tev blakus neapstātos vēl viens mocis. Paskaties uz kreiso pusi, cik tev malē stāvoklis ir, ja? Tur var vēl viens mopeds apstāties. Tad mazliet uz kaut kādiem 30 centimetriem vajadzētu stāvēt pie kreisas puses vairāk, ja? Tuvāk. Līniem nebraucam, skatāmies uzmanīgi, ātrumu ierobežojumi, pievēršam visam uzmanību. Gāja pārē, ritenbraucē. Tur vēl ir ne tikai ritenbraucē ceļš, ja, veloceļš, bet arī kopīgs ceļš. Ja divas vitriņas augšā, vot šitas, kuras tu no labās puses redzi, tas ir kopīgs ceļš ritenim un vēl pārējiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Skaties, mēs brauksim uz labo pusi, ja, bet neradi pagriezienu, lai nemaldinātu, ka mēs tur griezīsimies vēl viena krustojuma pa labi, ja, tur vēl viens ir, ja, uz labo pusi paskaties. Vot tur ir vēl viens, ja. Mēs tur nebrauksim. Braucam uz labo pusi, bet pēc tam pa taisnu uz Stabu ielu. Neradi pagriezienu. Pa taisnu. Spiežam maksimāli.